Kājās piecēlušies, mēs varam atvērt un nolasīt no Jāņa evaņģēlijas 17. nodaļas. Jāņa evaņģēlijas 17. nodaļa. Un nolasīsim no 14. līdz 18. pantam, no kuriem pēdējie divi būs arī mūsu šodienas svētrunas centrā. Jāņa evaņģēlijas 17. nodaļa no 14. līdz 18. Tavus vārdus es tiem esmu devis, un pasaule viņus ir ienīdusi, tāpēc, ka viņi nav no pasaules, tāpat kā es neesmu no pasaules. Es nelūdzu, lai tu viņus paņemtu no pasaules, bet lai tu viņus pasargātu no ļauna. Viņi nav no pasaules, tāpat kā es neesmu no pasaules. Svētītos patiesībā. Tavi vārdi ir patiesība. Tāpat kā tu mani esi sūtījis pasaulē, arī es viņus esmu sūtījis pasaulē. Debes Tēvs, paldies par tavu vārdu, kas mums ir pieejams, kas mums ļauj ieskatīties tavā prātā, tavā gribā, tavā sirdī, tavās domās, tavās vēlmēs, tavos plānos. Paldies, ka mēs arī kā draudze varam tos likt centrā. Un nevis tas, ko es saku, bet tas, ko tu esi teicis, lai ir tas, kas arī mums paliek atmiņā, lai tas ir tas, kas uzrunā, lai tas ir tas, kas arī mūs pamāca un pārmāca. Lūdzu, dod, ka mēs caur tavu vārdu varam tikt stiprināti un iziet no šī nama ar skaidrāku mērķi savai nākamajai nedēļai un savai dzīvei kopumā. Tā ir man lūgšana par katru no mums Jēzus Kristus vārdā. Amen. Lūdzu, sēdieties. Ja tu varētu Dievam lūgt 3 lietas sev, kas tās būtu? 3 lietas sev. Kas tās būtu? Padomā par šo jautājumu. No šīm 3 lietām, kas būtu tā numur 1 pati lielākā dāvana, kuru tu varētu izlūgties no Dieva? Daži smaida, tātad viņi ir jau izdomājuši to vienu lietu. Viena no iespaidīgākajām nodaļām Bībelē ir Jāņa evaņģēlijas 17. nodaļa. Jo tā mums dod ieskatu tajā, kā Jēzus lūdz Tēvu, kā Jēzus sarunājās ar Dievu, kā Dievs runā ar Dievu. Un šajā nodaļā, kur arī mēs šodien esam atvēruši, galvenā lūgšana tēma ir viņa bērni. Mēs, kristieši. Tad mums ir ieskats tajā, kā Dievs runā ar Dievu par mums. Par saviem mācekļiem, par saviem bērniem, par kristiešiem. Un šajā nodaļā, šajā lūgšanā ir vairākas lietas, kuras Jēzus lūdz Tēvam, kuras viņš izlūdzās mūsu labā. Piemēram, pasargāt mūs 11. un arī mūsu lasītajā 15. pantā. Viņš lūdz, lai mēs būtu viens, par vienotību. Viņš lūdz 24. pantā, lai mēs esam ar viņu. Viņš lūdz, lai Tēva mīlestība būtu mūsos 26. pantā. Un viņš lūdz, lai viņš būtu mūsos tajā pašā 26. pantā. Bet ja viņam jautātu, kas ir viņa numur 1 lieta, kuru viņš vēlas mums,
Atbilde droši vien būtu šī, lai mēs topam svēti. Lai mēs topam svēti, jo caur šo vienu lūkšanu, caur šīs vienas lūkšanas atbildēšanu, mēs iegūstam visas pārējās izlūgtās lietas. Un par to es vēlos šodien ar jums runāt, domāt par svēttapšanu. Par svēttapšanu. Arī mūsu sērijas ietvaros šajā ticības apliecībā 13. nodaļā mums ir šī tēma par svēttapšanu. Un es vēlos apskatīties šos divus pantus šajā kontekstā no 17. nodaļas Jāņa evaņģēlijā 17. un 18. pantu. Un es vēlos tur izvilkt 3 punktus, kas attiecās uz svēttapšanu. Pirmais būs mērķis, kāds vispār ir tas mērķis šai lūkšanai. Tas būs tāds garāks arī punkts, un tad pēc tam apskatīsimies, kas ir tas līdzeklis un kas ir gal galā uzdevums šai svēttapšanai. Tātad pirmais punkts, mērķis. Un tas, ko Jēzus šeit lūdz, viņš saka, dari viņus svētus. Tad vēlreiz atgādinu, šeit ir Jēzus, kurš lūdz tēvu, un viņš saka tēvam, dari viņus svētus. Tad, kad mēs lūdzam Jēzu, tad mēs patiesībā lūdzam to, kurš lūdz par mums. Ir labi to apzināties, vai ne? Mēs lūdzam viņu, kurš patiesībā lūdz par mums. Jēzus iestājās par mums, šeit viņš to dara, viņš arī Bībelē saka, šodien to dara. Piemēram, Romiešiem 8 teikts, kas tos pazudinās, ir taču Kristus Jēzus, kas ir miris vēl vairāk, kas augšām cēlēs, kas ir pie Dieva labās rokas un kas aizstāv arī mūs. Jēzus vēl šodien aizstāv mūs, viņš joprojām iestājās par mums, un tas ir tik spēcīgi, ka Jēzus šo dara, ka Pāvils šeit saka, kas tos pazudinās. Ja jau pats Jēzus iestājās par mums, kas tos pazudinās? Kā vispār ir iespējams vēl šos cilvēkus pazudināt, ja pats Jēzus iestājās? Jo ļoti svarīgi nianses, kad Jēzus lūdz, tad visas viņa lūkšanas piepildās. Jo Jēzus lūdz no svētas un tīras sirds ar pareizu motivāciju, viņam ir tieši pieeja tēvam, un tēvs uzklausa viņu. Tātad, ja viņš pat to dara šodien, tad kas vēl var mūs pazudināt? Tas ir mazs ieskats jau tajā, par ko mēs runāsim vēl pēc pāris nedēļām par glābšanas drošību. Bet vēlreiz, ja tu varētu izvēlēties vienu lietu, kuru Dievs tev uzdāvinātu, apzinoties, ka viņa lūkšana arī piepildīsies, ko tu izvēlētos? Paldies Dievam, ka Jēzus ir pats izvēlējies šo vienu lietu mums. Un proti, viņa izvēle ir darīt mūs svētus. Zinot to, kas ir Jēzus, zinot to, kāda ir viņa spēja sasniegt mērķus, mēs varam teikt, acīm redzot, šis ir pats svarīgākais, ko tu savā dzīvē vari saņemt no Dieva. Un jautājums tad ir, kādēļ tas ir pats svarīgākais, kādēļ tas ir pats vērtīgākais, pati vērtīgākā dāvana, kuru cilvēks var saņemt, kādēļ svēttapšana ir tik svarīga? Kādēļ ir nepieciešams mūs darīt svētus? Atbildi mēs varam lasīt Ebrejiem 12:14. Tur ir teikts tā, meklējiet mieru ar visiem un svētumu. Kādēļ? Tādēļ, ka bez tās, bez kuras neviens kungu neredzēs. Jēzus vēlās, ka mēs Dievu kādu dienu redzēsim vaigu vaigā. Svētums ir tā viena komponente,
bez kuras nav iespējams šo mērķi sasniegt. Tas mērķis ir sasniegt Dievu, redzēt Dievu. J.C. Ryles, kura grāmatas šajos plauktos arī jūs atradīsiet noteikti vairākas, ir teicis, nav svētuma, nav debesu. Nav svētuma, nav debesu. Tik vienkārši tas ir. Kādēļ tā ir? Tāpēc, ka Dievs pats ir pilnībā svēts. Svētums ir, kā jau jūs zināt, vienīgā īpašība, kuru Bībele Dievam piemin 3 reizes. Svēts, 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 pulku kungs, visa zeme pilna viņa godības. Vairākās vietās Bībelē mēs redzam šo uzskaitījumu. Nekur citur jūs neredzēsiet, ka viņš ir teikts mīlošs, mīlošs, mīlošs. Vai labs, labs, labs. Un viņš ir, un viņu varētu 10 reizes šos īpašības vārdus uzskaitīt. Par katru no viņa īpašībām. Bet Bībele tieši šo vārdu 3 reizes izceļ. Tomas Vatsons, viens no reformētiem teologiem, ir teicis, svētums ir spožākais dārgakmens Dieva kronī. Tādēļ pie šī svētā Dieva piekļūt spēj tikai un vienīgi svētie. Tie, kuri ir darīti svēti, tie, kuri ir tapuši svēti. Vai tu esi svētais? Kurš no jums ir svētais šeit? Mums ir drosmīgi latvieši, kur paceļ roku. Es biju domājis šo atstāt kā tādu retorisku jautājumu, bet ļoti labi. Bet vai tu esi svētais, vai tu esi svētā? Bail ir teikt gan jā, gan nē, vai ne? Bet tāpēc svētapšana ir tik nenormāli būtiska. Vārds svēts grieķu valodā nozīmē nošķirts. Tādēļ šodien svētdiena ir nošķirtā diena. Mēs viņu nošķiram. Viņai vajadzētu izskatīties mazliet citādāk nekā visām pārējām dienām nedēļām. Tādēļ mums ir dievkalpojums svētdienām. Svētais ir nošķirtais no grēka, pilnībā tīrs kā Dievs. Un Dievam nošķirts, lai varētu darīt ar savu dzīvi kaut ko citu, nekā dara pasaule. Tu esi nošķirts, visi skrien tajā virzienā, tu esi nošķirts, tev ir cits virziens, mērķis dzīvei. Tad jautājums ir, kā tad iegūt šo svētumu? Un te man ir viena laba ziņa un viena slikta ziņa, ar kuru sākam ar slikto. Sliktā ziņa. Cilvēkam, diemžēl, nav iespējams iegūt šo svētumu. Cilvēkam, diemžēl, nav iespējams iegūt šo pilnīgo svētumu, lai redzētu Dievu, lai satiktu Dievu vajag vaigā. Tādēļ, starp citu, vecajā derībā Dievs nerādīja sevi nevienam cilvēkam. Neviens nedrīkstēja redzēt viņu. Tad, kad Mūzes lūdza, lai parāda viņu, tad Dievs teica, tikai mani no aizmugures tu varēsi apskatīties. Paiet garām, tu varēsi palūkoties, bet ja tu redzēsi manu vaigu, tu mirsi. Neviens cilvēks nevar redzēt Dievu. Un tā problēma, tas iemesls ir tieši tas, ka mēs neesam svēti. Tas grēks mūsos, saskaroties ar Dieva svētumu, mūs sadedzinātu. Tāpēc tā sliktā ziņa ir, ka nav iespējams mums pašiem tikt ar šo galā. Mums nav iespējams tikt pie šī svētuma. Visas pasaules reliģijas mēģina to panākt. Jau 1000 gadu. Cilvēki attīrās un kļūst tīrāki un morāli labāki. Tomēr tie ir tikai mazi procentiņi. Bet svētums nozīmē 100% pilnība. 100% tīrība, 100% šķīstība, 100% svēti. Jēzus to Kalnu svētdienā teica, tad nu topiet kādi? Pilnīgi, jo debesu Tēvs ir pilnīgs.
tas standarts ir debesu tēvs. Ja tu gribi būt pie viņa, tev ir jābūt kā viņam. Un neviens cilvēks nekad, pa visiem šiem 1000 gadu, nekad nav pat pietuvojies šai pilnībai. Pat ateisti atzīst, nobody's perfect. Neviens nav pilnīgs. Tātad, diemžēl, ne tikai teorija, bet arī prakse parāda, ka cilvēkam nav iespējams pašam iegūt šo svētumu. Bet ir labā ziņa, un labā ziņa ir jēri. Jēri. Un īpaši viens jērs. Vecajā derībā jērus upurēja kā svētuma trūkuma kompensāciju, tā varētu to nosaukt. Lai samaksātu par cilvēka grēkiem, jeb svētuma trūkumu, Dievs piekrita, ka var tikt upurēt dzīvnieki, un īpaša loma tika dota jēriem. Lai jērs kvalificētos upurēšanai, bija jāizpild 3 kritēriji. Pirmais kritērijs bija publiski jāparāda šis jērs, kurš tiks upurēts, un tas bija jāparāda liecinieku priekšā, jo par viņiem šis upurs tika nests. Otrais kritērijs bija jābūt priesterim klāt, kurš ir kvalificēts, lai pārbaudītu šo jēru, vai viņš atbilst. Un trešais kritērijs bija, šim jēram bija jābūt nevainojamam, bez nevienas mazākās kļūdiņas, gan izskatā, gan funkcionalitātē. Un tad, ja šie 3 kritēriji, šīs 3 prasības bija izpildītas, tad varēja uzskatīt, ka Dievs pieņem, Dievs apstiprina, ka šis jērs ir derīgs šim upurim. Ka šis jērs var kompensēt par cilvēku svētuma trūkumu. Un tad ierodās viens jērs. Atcerieties, Jordānas upe. Tur ir viena superzvaigzne, kura ir, ja mūsdienās viņš būtu dzīvojis, tad viņš būtu TikTokā visvairāk sekotājiem, un jaunieši iespējams gribētu ģērbties kā viņš, tur ar kamieļu drēbēm, un viņa ēdienu karte būtu topā, tur medus un kukaiņi, siseņi. Tur bija Jānis Kristītājs, un viņš kristīja cilvēkus pie Jordānas upes, un visa Jūdeja iznāca pie viņa, jo viņš bija tik populārs, acīm redzot. Un tad ierodās Jēzus Kristus pie viņa. Pirms nedēļas mēs svinējām mūsu pirmo kristību, dievkalpojumu, mūsu pirmās kristības mūsu draudzēm. Tās notika upē, un arī Jēzus tika kristīts upē. Bet tad jautājums ir, vai esat padomājuši, kāpēc Jēzus tika kristīts? Tas nebija par to, par ko, piemēram, grieti tika kristīti, ka viņi savu veco dzīvi aprok zem zemes, zem ūdens, un tad iznāk ārā ar savu jauno, svētīto, šķīstīto dzīvi, kā jauns svēts cilvēks. Jēzum tas nebija jādara, viņš nekad nebija nesvēts, viņam nekad nebija trūkuma. Kāpēc Jēzus bija jākrista? Un jā, tur, protams, lai viņš uzsāktu tādā publiskā veidā savu kalpošanu, jā, lai viņš identificētos ar cilvēkiem. Un tomēr tā viena lielā bilde ir tā, ka viņš bija tas jērs, kuram bija arī jāizpilda šīs 3 prasības. Ja viņš kļūs par jēru, kurš tiks kādu dienu nokauts kā upuris, viņam bija jāizpilda šīs 3 prasības. Pirmā prasība tika izpildīta, jo Jānis Kristītājs publiski pasludināja Jēzu par Dieva jēru. Jāņa evaņģēlija 1. nodaļā mēs lasām, nākamajā dienā Jānis redzēja Jēzu nākam pie viņu un sacīja, redzi, Dieva jērs.
kas nes pasaules grēku. Jānis publiski parāda, kur ir šis jērs, kurš nes ko? Cilvēka nesvētumu, grēku. Vai otrā prasība tika izpildīta? Jā, Jānis Kristītājs bija no priesteru dzimtas. Lūkas evaņģēlijā mēs lasām par to, ka viņa tēvs Caharija bija priesteris. Trešā prasība. Vai Jēzus bija nevainojams? Par to visu jaunā derība un pat vecā derība runā. Jēzus tiek atzīts par nevainojamu. Neviens apsūdzības, neviens pat grēka ēnas, neviena trūkuma savos 30 gados, kurus Jēzus jau bija nodzīvojis šeit, šajā netīrajā pasaulē. Tātad visas trīs prasības tiek izpildītas, un tādēļ Dievs Tēvs apstiprina publiski šo upuri, ka viņš ir derīgs. Un redzi, balss no debesīm sacīja, šis ir mans mīļotais dēls, uz kuru man ir kāds prāts, labs prāts. Dievs pēc saviem 100% augstajiem standartiem novērtē šo jēru un saka, man ir labs prāts. Der. Un labā ziņa līdz ar to ir, ka Dievs pieņem šo Jēzus upuri. Jēzus kļūst par Dieva jēru, kuram ir 100% svētums. Bet vēl labāka ziņa. Viņš to nepaturēja kā trofeju sev pašam. Dievam ir uz mani labs prāts. Es esmu derīgs. 30 gadi labi nodzīvoti. Bet viņš ir gatavs to dot cilvēkiem, kuriem tik ļoti, tik kritiski pietrūkst šī svētuma, ka viņi dodas pretī ellei, dodas pretī vietai, kur viņi nekad neredzēs debes tēva seju. Un tādēļ viņš lūdz savu tēvu, dari viņus svētus. Dari. Tā ir man lūkšana tev, tēvs, dari viņus svētus. Es vēlos īsti paskaidrot, reformētajā teoloģijā mēs izdalām 2 veidu svētumu. Tagad būs sarežģīti termini, bet es izskaidrošu vienkāršā valodā. Ir definitīvā svētapšana un progresējošā svētapšana. Definitīvā svētapšana ir tā vienreizējā svētapšana. Ņemsim atkal mūsu grietu par piemēru, kura bija kristībās pagājušajā nedēļā. Kad grieta izkāpa no ūdens kapa kristībās, viņa ar to visu priekšā apliecināja, ka viņa ir svēta. 1. Korintiešiem 6.11 saka, jūs tikāt nomazgāti, tikāt svētīti, tikāt attaisnoti mūsu Kunga Jēzus Kristus vārdā un mūsu Dieva garā. Tātad svētīšana un attaisnošana tiek noliktas blakus. Svētapšana ir notikusi līdztekus attaisnošanai, un attaisnošana ir vienreizējs notikums. Tu tiec attaisnots vai tu netiec. Tas nav tāds process, kurā tu peldi pa vidu. Tas ir fakts, un ja tu tiec attaisnots, tad tu arī līdztekus tiec darīts svēts. Ebrejiem 10.10 saka, pēc šīs dievišķās gribas caur Jēzus Kristus miesas upuri, tātad rekur Dieva jēra upuri. Mēs esam darīti kādi? Svēti. Reizi par visām reizēm. Mēs esam darīti svēti. Mēs esam, tas ir pagātne, tas ir pabeigts darbs ar paliekošām sakām. Ticīgais jau ir svēts, ticīgais ir nošķirts Dievam. Vienu par visām reizēm. Tev liekas, es esmu vienu varbūt svēts, un tad atkal esmu nesvēts. Nē, vienu par visām reizēm. Nevajadzēs vairs nekādas citas reizes. Tas ir izdarīts viss, pagātne. Ir sācies jauns laiks.
Bet, kā jau es teicu, ir vēl tā otra, tā ir tā progresējošā, ja pakāpeniskā svētapšana. Un to mēs, piemēram, redzam 4 pantus tālāk, Ebrejiem 10:14, tur ir teikts tā, ar vienu upuri atkal Jēzus, Dieva jērs, par labi atzītais upuris. Ar vienu upuri viņš uz visiem laikiem darīs pilnīgus, lūk, svētums, jeb 100% pilnība, tos, kam jātop svētiem. Te mums ir tāda interesanta kombinācija. Mums ir vārds jātop, kas ir vēl nākotne, un vārds darīs, kas ir pagātne. Šeit mēs skaisti redzam patiesībā abas šīs svētuma formas. Definitīvā uz visiem laikiem darīs pilnīgus, un progresējošā, jeb pakāpeniskā, ir jātop svētiem. Jātop svētiem ir nākotne, pilnīgus darīs ir pagātne. Jātop svētiem turpinās katru dienu, pilnīgus darīs ir pabeigts. Tas vairs netiek aizskarts. Tas ir uz visiem laikiem, vienu par visām reizēm. Un tā nu mēs katrs, kurš šeit esam kā tāds mūžīgs paradoks, kurā mijas pagātne un nākotne, pilnība un tomēr nepārtraukta uzlabošanās. Jēzus ir tā pilnība, kur mājo mūsos, dzīvo mūsos, un mēs paši esam tā nepilnība, kura krīt un ir jāceļās un ir jāmācās no savām kļūdām un ir jānožēlo savu grēku un ir jāatvainojas cilvēkiem un ir jāizdara pareizākas izvēles nākotnē un ir jāaug ticībā un briedumā. Bet Jēzus upurs ir tā pagātne. Un paldies Dievam, pagātne nekad vairs nesasniegs tagadni. Pagātne nekad vairs neaizsniegs nākotni. Varbūt tāpēc Dievs ir radījis laiku, lai būtu tāda pagātne, kurā Kristus ir izdarījis savu darbu, un to neviens nekad vairs nevar aizsniegt. Neviens nekad nevarēs, visticamāk tādēļ arī uzbūvēt laika mašīnu un atgriezties pagātnē. Jo pagātne ir neaizskarama. Un tā nu pagātnē Kristus ir izdarījis savu darbu, bet mēs esam tagadnē, un nākotnē mums ir ceļš uz debesu mājām. Un tomēr mēs vēl esam uz šīs zemes. Mēs esam Brīvības gatavē 291, šeit sēžam visi kā cilvēki, kā gari, kuri ir iekļauti miesā, miesas mētelī. Mūsu miesa sēž uz krēsliem, mūsu gars šobrīd domā par lietām, kas ir daudz, daudz lielākas par to, kas ir fiziskais. Un tā mēs šeit esam. Šeit uz zemes, kurā mēs progresējam savā svētumā, kļūstot arvien līdzīgāki tam, kurš pagātnē ir mūsu izpircis un nākotnē mūs gaida. Romiešiem 8 saka, tos, par kuriem Dievs jau iepriekš ir lēmis, tos viņš arī noteica izveidot līdzīgu sava dēla tēlam. Izveidot līdzīgus ir tas lielais mērķis šim laikam, kurā mēs dzīvojam vēl uz zemes. Jo Dievs varēja tevi paņemt prom no šejienes. Kāpēc nē? Dievs varēja paņemt grietu tajā brīdī, kad viņi iznāca no ūdens un grietas vairs nav. Viņi ir jau nākotnē, viņi ir debesīs. Bet viņš viņu atstāja tomēr šeit. Un es varu pieminēt jūs katru, kurš ir izkāpis no ūdens kapa. Un ja jūs to vēl neesat izdarījuši, tad dariet to. Izkāpis no ūdens kapa, kā jauns cilvēks svēts darīts. Un Džons Murijs, viens no arī teologiem reformētiem, ir teicis,
Svētapšana ir process, kas sākas līdz ar atzimšanu un turpinās līdz pat nāvei. Tā ir mūsu kristiešu dzīve, svētapšana. Čārls Sperdžens ir teicis, jo svētāks cilvēks kļūst, jo vairāk viņš sēro par to nesvētumu, kas vēl paliek viņam. Tad mūsu atlikušī dzīve principā ir svētums kaut kāds un nesvētums mūsos, un tam vienam vajadzētu augt vairumā, un tam otram vajadzētu palikt arvien mazākam. Un tas ir tas lielais virziens mūsu dzīvē, kuru cilvēki paskatoties uz mums ierauga, tā vajadzētu tam būt. Mēs vēl grēkojam, bet grēks arvien jūtīgāks mums kļūst. Un svētais gars neļauj samierināties ar to grēku. Ja mēs samierinamies, ja mēs varam dzīvot mēnešiem, gadiem ar grēku, tad ir lielas šaubas, vai svētais gars tiešām ir manī, jo viņš ir svētais gars. Viņam arī svētums, starp citu, ir numur 1 tēma. Tas nozīmē, ka grēks man būs nepatīkams, ja viņš ir manī. Tomas Vatsons ir teicis, kamēr grēks tev nekļūs rūgts, Kristus tev nekļūs salds. Svētajiem grēks kļūst rūgts. Arvien rūgtāks. Varbūt viņš paliek arvien mazāk, bet tā intensitāte paliek arvien rūgtāka. Un viņiem svētapšanai progresējot, Kristus kļūst arvien saldāks. Un tāpēc svētapšana nav tāda smaga tēma, kura mums tagad ir jādara, mums ir jādara šī lieta, tas ir mūsu uzdevums, un mēs esam mazliet apdalīti pret visiem tiem tur ārā, jo viņi var dzīvot, kā viņi grib. Nē, kad tev Kristus kļūst arvien saldāks, Sperdžens ir teicis, tas rezultāts ir, ka svētapšana ir patiesās laimes māte. Tā ir tā īstā laime, kuru visi tur ārā meklē, un viņi nevar viņu panākt un atrast, un viņi atrod kādu īslaicīgu laimi, bet tad nākamajā reizē tā sajūta jau ir daudz mazāka, un viņai ir jāmeklē atkal citās vietās, bet šeit tieši caur šo svētapšanu tu nonāc pie tās patiesās paliekošās laimes. Un tāpēc svētapšana ir kristieša privilēģija. Bet kas ir tas līdzeklis, ar kuru svētapšana progresē, un tas mūs aizved pie 2. punkta. Līdzeklis. Tad mēs apstājamies, tas mērķis ir sasniegt Dievu, redzēt viņu kādu dienu. Kas ir tas līdzeklis? Dari viņu svētus patiesībā, jo tavi vārdi ir patiesība. Mēs 2 reizes redzam šo vārdu patiesība. Tavi vārdi ir patiesība. Es gribu, ka jūs šeit ievērojat, jo tas ir svarīgi, kad jūs lasat Bībeli, ievērojat detaļu. Šeit nav pateikts, jo tavi vārdi ir patiesi. Vai viņi ir patiesi? Jā, bet šeit ir kaut kas vēl lielāks. Šeit ir tavi vārdi ir patiesība. Tā ir kā tāda, grieķiski tas būtu iekšpatiesības. Tā ir kā tāda vide, kā tāda telpa, kā sava tāda nošķirta pasaule, kurai nosaukums ir patiesība. Un šajā pasaulē, šajā patiesības pasaulē notiek šī svētapšana. Un es to varu pateikt arī kā liecību par savu dzīvi, ka mana jaunpiedzimšana notika pēc tam, kad Dieva žēlastībā man tika atvērts acis uz to faktu, ka Dievs runā tieši caur savu vārdu, caur šo patiesību, ka tas ir viņa izvēlētais veids. Viņš varēja 1000 veidus izdomāt, kā cilvēkam
dot to, ko viņš vēlās dot, bet viņš ir izvēlējies patiesību. Viņš ir izvēlējies šo kā to vienīgo vietu, kurā viņu var atrast. Ārpus šīs patiesības pasaules, kuru sauc patiesība, būs atrodami daudzi dieva plaģiāti, viltojumi, pakaļdarinājumi. Bet, ja tu gribi atrast patieso dievu, tev ir jāielaužas šajā patiesības pasaulē. Un viņai priekšā stāv daudzi, kuri mēģina tevi stumt prom, tevi nelaist iekšā tur. Jāņa 4 ir teikts, bet nāk stunda, un tā ir jau tagad, kad patiesie dievlūdzēji pielūgs Dievu garā un patiesībā. Jo Tēvs meklē tādus, kuri viņu tā pielūdz. Dievs ir gars, un kas viņu pielūdz, tiem būs to pielūgt garā un patiesībā. Tas, ka Dievs ir gars, un tāpēc ir garā, tas būtu tā kā skaidrs, bet patiesībā Dievs meklē tādus, tā nav tikai opcija, bet tā ir prasība no Dieva puses. Tad Dievs dzīvo šajā patiesības pasaulē. Izrādās, arī Jēzus pats ir daļa no tās. Viņš saka Jāņa evaņģēlija 14. nodaļā, 6. pantā: Es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens nenāk pie tēva kā viens ar mani. Neviens nevar nonākt pie tēva, neienākot šajā patiesības telpā, sfērā, pasaulē. Un Jēzus pats sevi identificē ar šo vārdu patiesība. Un tikai un vienīgi caur svētumu mēs varam ienākt šajā patiesības pasaulē. Tādēļ Jēzus iziet ārā no šīs pasaules, ienāk mūsu melu pilnajā pasaulē, izpērk cilvēkus, padara viņus svētus un tad ieaicina šajā patiesības pasaulē, kurā mēs ienākam un mums atverās acis un mēs ieraugam, kas šeit notiek, kas šis ir. Mums ir acis ieraudzīt garīgo pasauli, mums ir acis ieraudzīt jēgu šai pasaulē, mums ir acis ieraudzīt Dieva gribu. Un tur ir vajadzīgs svētums. Tad tiem, kuri neiemanto šo svētumu no šī Dieva jēra, viņiem pieeja šai patiesībai ir slēgta. Tu viņiem var stāstīt par Dievu, un viņiem ir tā kā priekšā melnas brilles uzlikts, un viņi nesaprot, par ko tu runā. Un vienlaikus katram, kurš tomēr tiek līdz tam durvīm un klauvē pie šīm durvīm, kas ir patiesība, uz šo patiesības pasauli, Dievs arī apžēlojas un atver viņus. Tie, kuri meklē Dievu, pa īstam meklē. Un tad mēs redzam, ka tās durvis ir atkal caur patiesību vērtas. Romiešiem 10.17 ir teikt, tāda ticība, un mēs zinām, kas ir ticība. Ticība ir tas, caur ko mēs saņemam šo svētumu. Ticība rodas no kā? Ticība, kur ir vajadzīga, lai mēs nonāktu pie Kristus. No kurienes rodās ticība? Ticība rodas no pasludinātās vēsts. Bet vēsts no Kristus kā? Vārdiem. Lūk, atkal vārdi, patiesība, tas viss ir dzinējspēks visai kristiešu eksistencei, jo caur vārdu, caur patiesību sākas tava kristīgā dzīve. Romiešiem 10.17. Un caur patiesību, caur vārdiem turpinās tava kristiešu dzīve.
Jāņa evaņģēlijas 17:17. Šie tie 2:17 panti. To jūs varat atcerēties, visa cilvēka eksistence kristieša ir 2:17 panti. Sākums ir caur Dieva vārdu un turpinājums ir caur Dieva vārdu. Dieva vārds ir šis dzinēja spēks. Ja tu vēlies augt savā kristiešu briedumā, Dievs ir izvēlējis vienu galveno līdzekli. Tas ir Dieva vārds. Un tas ir tik spēcīgs, tas nav tikai vārdi uz baltām lapām, tie nav tikai burti, kas veido teikumus un kaut kādu nozīmi, tā nav tikai laba teorija. Tas ir kaut kas neaptverams, tas ir dzīvs. Ebrejiem 4:12 tiešām Dieva vārds ir dzīvs. Tas ir kaut kas dzīvs. Mēs šeit esam dzīvi, bet arī Dieva vārds ir dzīvs. Tā nav tikai grāmata, kur man guļ šobrīd uz pults. Tas ir tik dzīvs un tik darbīgs, un viņš ir asāks par jebkuru apusgriezīgu zobenu, kas duras cauri līdz sadala dvēseli un garu, locekļus un kaulu smadzenes un iztiesā sirds domas un nolūks. Tas nav tikai dzīvs, tas ir arī spējīgs padarīt brīvu. Jāņa 8. Ja jūs paliekat manos vārdos, jūs patiesi esat mani mācekļi, un jūs iepazīsiet patiesību. Caur vārdiem nāk patiesība. Un patiesība darīs jūs brīvus. Mēs esam radīti brīvībai. Mēs visi tiecamies uz brīvību. Vārds ir tas, kas to mums atnes. Tas nav tikai dzīvs, tas ne tikai dara brīvu, tas arī padara mūs šķīstus, kā mēs arī šodien jau esam skatījušies, bet Jāņa 15 arī teikts, jūs esat jau šķīsti. Tā vārda dēļ, ko es jums esmu runājis. Redziet, tie vārdi padara mūs šķīstus. Tie vārdi ir tie, kas dod šo svētapšanu. Un šie vārdi, viņi nāk patiešo no debesu tēva. Jēzus šodienas nodaļā Jāņa 17 saka, tagad viņi ir atzinuši, ka viss, ko tu esi devis man, ir no tevis. Ka es esmu viņiem devis vārdus, kurus tu devi man. Tēvs pirms sūta Jēzu uz šo pasauli, iedod līdzi viņam paciņu. Tēvs, tas radītājs, tas, kuru mēs seju gribam kādu dienu redzēt. Viņš iedod līdzi tēvam, dēlam šo sūtījumu. Un šis sūtījums ir šie vārdi, kuri jums ir pieejami. Tāds ir Dieva vārds, un vai jūs apzināties, ka šobrīd šeit, šajā telpā, kamēr jūs lasāt, kamēr jūs dzirdat šos Dieva vārda pantus, ka tie darbojas šobrīd jūsos. Tie darbojas jūsos, katrā no jums mazliet atšķirīgi, bet viņi darbojas jūsos tik dzīvs, tik brīvdarošs, tik mazgājošs, tik Dieva prāta dziļumus atklājošs ir šis Dieva vārds. Un tāpēc šobrīd šeit notiek šajā telpā svēta tapšana. Klusām, nemanāmi, šķietami. To mēs manīsim vēlāk, tad, kad mēs iesim ārā un dzīvosim savu dzīvi, bet šeit notiek svētapšana, tāpēc, ka Dieva vārds darbojas šobrīd jūsos. Jūs to nedzirdat, tas ir tik kluss darbs. Bet ja jūs ļoti, ļoti uzmanīgi ieklausītos, jūs dzirdētu šāvienus, soļošanu, saucienus, sprādzienus, bruņmašīnu, dārdoņu, jo patiesībā jūsos iekšēji notiek karš, kurā šis vārds, kas ir izskanējis, šī patiesība
cīnās ar tiem meliem, kuri ir ienākuši jūsos, kurā Dieva vārds cīnās ar jūsu sajūtām, ar jūsu emocijām, kurā Dieva vārds, kas nāk no svētā gara, cīnās ar jūsu miesu, kurā svētums cīnās ar to samaitātību, kas ir mūsos. Un mūsu ticības apliecība arī runā par to kā par karu. 2. un 3. pantā ir rakstīts tā: šī svētapšana aptver visu cilvēku, tomēr šajā dzīvē tā ir nepilnīga. Ikvienā cilvēka daļā vēl aizvien paliek zināms samaitātības paliekas, no kurām izceļas nepārtraukts un nesamierināms karš. Miesai iekārojot pretēji garam un garam pretēji miesai. Šajā karā, lai gan atlikusī samaitātība uz laiku var būt ievērojama virsroka, tomēr, pateicoties pastāvīgajam spēka pieplūdumam no Kristus svētdarošā gara, atdzemdinātā daba uzvar. Un tā svētie aug žēlastībā, pilnveidodami svētumu dievbijībā un tiecoties pēc debesu dzīves evaņģēliskā paklausībā visiem baušļiem, kurus Kristus kā galva un ķēniņš savā vārdā tiem ir devis. To nesaka tikai ticības apliecība. To arī saka līderis Jēzus mācekļu komandā, apustulis Pēters. Viņš saka: mīļotie, es jūs kā ienācējus un svešiniekus šajā pasaulē aicinu atturēties no miesas iekārēm, kas visas karo pret dvēseli. 1. Pētera 2.11. Notiek karš, un karš ir nopietna lieta. Mēs to apzināmies. Mums karājās karogi joprojām Ukrainas pie daudzām ēkām. Kā atgādinājums par to, ka karš ir nopietna lieta. Kaut arī kopumā mēs svinam uzvaru, tomēr karā vienmēr ir cietēji. Mēs ciešam no savu iekšējā kara, un Pēters atgādina, ka tā ir mūsu atbildība. Tas nav tikai Dieva ziņā, tā ir mūsu atbildība atturēties no ienaidnieka jeb miesas viltībām, kuras kārdina mūs pāriet viņas pusē. Bet šajā karā mēs netiekam sūtīti pliki un neaizsargāti un bezpalīdzīgi bez ieročiem. Mums ir līdzeklis, kur izmantot kaujai, un tas ir šis Dieva vārds, šī patiesība. Viens piemērs, jūs zināt, Jēzus cīnījās ar velnu tuksnesī. Viņam bija savs karš, iespējams pasaulē lielākais, baisākais karš, kurā Jēzus 40 dienas un 40 naktis pavada tuksnesī un kurā viņš saņem vismaz 3 uzbrukumus, jo tie 3 ir minēti Bībelē, no velna. Un ko viņš dara? Viņš atvaira visus 3 ar šo līdzekli, ar Dievu vārdu. Un es vēlos nolasīt šos dažus pantus, vienkārši kā tāds pārsteidzošs atgādinājums, cik svarīgi pašam Jēzum, kuram būtu bijuši 100 citi veidi, kā atsist šo uzbrukumu, ka viņam tas ir tik svarīgi tieši lietot šo līdzekli savai aizsargāšanai. Mateja evaņģēlijas, labi, man laikam tas nav ielikts, es nolasīšu vienkārši Mateja evaņģēlijā 4. nodaļā. Kārdinātājs piestājies viņam sacīja: ja tu esi Dieva dēls, saki, lai šie akmeņi top par maizi. Bet Jēzus atbildēja: ir rakstīts, cilvēks nedzīvo no maizes vien, bet no ikviena vārda, kas nāk no Dieva mutes. Tad velns viņu aizved uz svēto pilsētu, pacēla viņu uz tempļa jumta malas un sacīja: ja tu esi Dieva dēls, meties lejā, jo ir rakstīts, viņš saviem eņģeļiem dos pavēli tevis dēļ, un tie tev uz rokām nesīs, lai tu savu kāju pie akmens nepiedauzītu. Un Jēzus viņam sacīja:
Bet ir arī rakstīts: nekārdini kungu savu dievu. Atkal velns viņu aizved uz ļoti augstu kalnu un rādīja viņam visas pasaules valstis un to godību un sacīja: to visu es tev došu, ja tu nolieksies manā priekšā un mani pielūgsi. Tad Jēzus viņam sacīja: atkāpies, Sātan, jo ir rakstīts: pielūdz kungu savu dievu un viņam vien kalpo. Kas notika tad? Tad velns viņu atstāja, un redzi, eņģeļi nāca un viņam kalpoja. Abrīnojami. Kādēļ Jēzus uzreiz nepasauc šos eņģeļus, lai viņi nāk un viņam kalpo, un viņam nebūs vispār vieta kārdināšanai, viņš būs paēdis un tā tālāk. Bet nē, Dieva vārds ir tik milzīgi svarīgs Jēzum, ka viņš izvēlas lietot šo līdzekli. Šo līdzekli, kas ir spēcīgāks nekā pieeja eņģeļiem. Pieeja Dieva vārdam šeit tiek likta virs pieejas eņģeļu kalpošanai. Tev un man nav pieejas eņģeļu kalpošanai šādā formā, bet tev ir pieejams šis Dieva vārds. Vai tu to lieto? Kā tu viņu lieto? Vai tu tici tam spēkam, kas ir šeit? Kā tu jaunajā nedēļā vari to lietot sev par labu? Atceries, tu dzīvo pasaulē, kurā tas pats kārdinātājs, par kur mēs tikko lasījām, tevi uzrunā ikdienas. Viņš ir melu tēvs. Viņš zina veidus, kā pielavīties pie tevis tā, lai tu nenojaut, ka tas ir viņš. Kā tu lieto šo Jēzus izvēlēto, ieteikto līdzekli, Dieva vārdu? Es gribu teikt, tikai tas ir līdzeklis, lai pa īstam cīnītos pret miesu. Un Galatiešiem 5 ir teikts, bet es jums saku, dzīvojiet garā, tad jūs neļausieties miesas iegribām. Jo miesa iekāro pretēji garam, bet gars pretēji miesai. Bet es jums saku, dzīvojiet garā, tad jūs neļausieties miesas iegribām, jo miesa iekāro pretēji garam, bet gars pretēji miesai, tādēļ, ka tie abi stāv viens otram pretī. Jūs nevarat darīt visu, ko gribat. Svētapšana ir šī aktīvā stāšanās pretī miesai, kura tev dos to, ko tu gribi. Tava miesa to gribēs. Bet tavs gars, svētais gars tev dos spēku. Un tikai tad tu spēj izaugt tas mūsos, ko mēs saucam par gara augli, kas ir dažus pantus tālāk minēts, bet gara auglis ir mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība, savaldība. Padomājiet, vai šīs lietas aug tur pasaulē? Mīlestība. Vai pasaulē aug mīlestība? Jā, cilvēku definēta mīlestība, jā, bet vai tā patiesā Dieva definētā svētā mīlestība? Vai pasaulē aug miers? Vai pasaule sludina mieru? Vai pasaulē aug prieks? Tas patiesais, paliekošais prieks, kurš cilvēkam ļauj ieiet mierā. Izturība, pasaulē aug izturība. Izturēt tad, kad ir grūti, piemēram, laulībā. Vai mums ir 0% šķiršanās statistika? Krietnums, pasaulē aug krietnums, vai ir populāra kultūrā krietnumu izcelt, vai drīzāk grēcīgumu? Labestība, vai pasaulē aug labestība?
Vai mēs varam aizvērt cietumus, jo viņi ir tukši? Vai mēs varam neslēgt ciet savus durvis mājai un mašīnai, jo viss ir labi? Vai mēs varam iztikt bez signalizācijām? Vai pasaulē aug uzticamība? Vai pasaulē mums vairs nevajag slēgt līgumus, jo taču vārds skaitās? Ja tu soli, tad ir uzticams. Vai pasaulē aug lēnprātība? Vai pasaule sludina to, ka ir ok nebūt pirmajam, ir ok dot, upurēties, palaist otrā priekšā otru? Vai pasaulē aug savaldība? Savaldība, kur mēs varētu teikt, tāds vārds vārdarbība ir svešs, jo neviens nekur praksē to nedara savas lielās savaldības dēļ. Nē, gara auglis ir šīs lietas, un to audzē gars. Un Dieva vārds ir šis dzinējspēks šai svēttapšanā katrā kristietī. Bet, lai noslēgtu šo svēttapšanu un gara auglis, nav domāts tikai mums pašiem. Jo tad, kad Dievs kaut ko dara, viņš to parasti nedara primāri tev, tam cilvēkam, bet lai caur to cilvēku svētītu citus. Tad, ja viņš tevi ir padarījis svētu, tas nav primāri tev pašam. Tas ir tādēļ, lai tu caur tevi varētu svētīt citus. Tā bija ar Ābrahāmu, caur viņu tika svētīts tautas, tā bija ar Mūzu, viņš izveda Izraēlu tautu no Ēģiptes, tā bija ar Dāvidu, kurš izglāba Izraēlu no Goliāta un kļuva par ķēniņu. Tā ir katru jaunās derības ticīgo, un svētapšana tāpēc nav pašmērķis, bet tā ir kāds konkrēts uzdevums. Un tas uzdevums ir minēts tajā 2. pantā, kur ir teikts, kā tu mani pasaulē sūtīji, tā arī es viņus pasaulē sūtīju. Pats Jēzus tika sūtīts pasaulē. Viņš tātad bija citā pasaulē, un viņš tika atsūtīts uz šo pasauli. Viņš bija tajā patiesības pasaulē, tajā debesu pasaulē, kur, kad mēs sakam, mūsu Tēvs debesīs, lai notiek tavs prāts kā debesīs, kur jau tas viss notiek. Visi ir vienprātībā, tāpēc, ka tur ir patiesība. Bet viņš tiek atsūtīts uz šo pasauli. Un ja viņš tika sūtīts uz pasauli, tad arī mēs, kā kristieši, tiekam sūtīti šajā pasaulē. Svēti cilvēki kļūst par sūtītiem cilvēkiem. Svēttapšana nav tikai status, kur iegūsti. Tā nav tikai teorija, kur tu iemācies, bet tai vienmēr nāk klāt kāds augstāks uzdevums, mērķis un jēga, un tā ir misija. Un tāpēc svētapšanas gala uzdevums ir kļūt par misionāru. Tas ir mūsu katra uzdevums. Mēs varētu teikt, tas ir pašsaprotami, bet ir labi to atgādināt. Es gribu vēlreiz paņemt šo pašu gara augli, un es gribu atgādināt, ka šīs lietas, kuras mēs šeit lasām, mīlestība, tā nav domāta man, tā ir domāta misijai. Miers, tas neaug priekš manis paša, tās aug, lai es varētu to lietot misijā. Prieks ir domāts misijai, izturība ir domāta manai misijai, krietnums ir domāts manai misijai, labestība ir domāta manai misijai, uzticamība ir domāta, lai es varētu ar to kalpot savā misijā, lēnprātība ir domāta tāpēc, lai es varētu būt derīgs misijā, savaldība, tādēļ, ka būs daudz, kur būs kaitinošas situācijas, un tas ir man vajadzīgs misijai. Šīs nav lietas, kuras Dievs mums audzē, lai mēs varam ēst un plūkt no sevis un baudīt šo augli. Un jā, mēs iegūstam caur to. Un tāpēc tas skaistums draudzē ir tas, ka caur došanu tu arī saņem. Bet tas ir atgādinājums mums katram, ka mēs kā svētie un mēs visi, kur esam Kristus atpirkti, mēs esam svētie. Bībele par to runā.
Tāpēc nav vajadzīgi kaut kādi vēl svētie, kur tiek iecelti šajā statusā. Mēs esam šie svētie, bet, ja mēs tādi esam, tad mūsu uzdevums ir misija iet šajā pasaulē. Un es vēlos noslēgt ar to, ko kāds ir teicis, ka tu uz debesīm neko nevarēs paņemt līdzi, izņemot cilvēkus. Un tas jautājums ir, cik cilvēkus tu būsi paņēmis līdzi? Svētais un svētā. Lūksim Dievu. Debes Tēvs, paldies par šo brīdi, kurā mēs varējām atvērt Tavu vārdu, kuru Tu mums esi uzticējis. Paldies, Kungs, ka tas ir dzīvs un ka tas ir darbīgs. Un es lūdzu, Kungs, ka par spīti manām nepilnībām, par spīti tam, ka es neesmu vispār cienīgs šeit stāvēt un runāt par Tavu neizmērojami dziļo vārdu. Paldies, ka tas ir tik spēcīgs pats par sevi, ka tas darbosies un uzrunās. Un es lūdzu, Kungs, ka pat ja mēs varbūt šobrīd vēl neapzināmies, kas tieši ir mainīts mūsos, kuras saites ir pārgrieztas un kura ķēde ir pārsista, ka mēs varam ļauties Tavam darbam mūsos, Tavai svētapšanai. Un ka mēs šo karu, kas notiek mūsos, mēs varētu ar lielāku pārliecību vadīt un vairāk uzvaras gūt, tāpēc, lai mēs varam būt efektīvāki, noderīgāki misijai, ka mēs varam aizsniegt cilvēkus, ka mēs to darītu ar mīlestību, ar prieku, ka mēs būtu uzticami. Lūdzu, Kungs, uzrādi mums katram to veidu, kā Tu esi plānojis mūs lietot. Un paldies par Tavu neizmērojumu lielo žēlastību, Kungs. Paldies par Tavu Dieva jēru. Paldies Tev, Jēzus, ka Tu biji gatavs nākt šajā netīrajā pasaulē. Un paldies, ka Tu mūs esi ieaicinājis savā brīnumainajā patiesībā. Lai Tev, Kungs, ir gods un slava un pateicība. Amen.